maziņa operācija. Jūs jau varat nojaust, kur es esmu pēc apkārtējā skata. Mežiņā beidzot. Tāds viņš izskatās. Meža celiņš. Tev izskatās, ka šitais grāvs būs jāber ciet. Vecais. Kaut kur jārok tur jauns. Ceļš jau nāks pa vidu. Vismaz es tā domāju. Viņiem vēl caurtek iekšā ir, tad viņiem te jāstrādā, kamēr nav jaunie grāvi izrakti. Riteni ekskavātors jau arī ir melnzem brauc. Ņem nost. Un tie ir bišķi grūtāk. Nu, gan jau kaut kā izcīnīsies. Baigais ūdens. Jāsāk man arī būs ar melnzemes ņemšanu nost. Tāds te viņš te izskatās tas ceļš. Baigā pļura. Ceļa projekts nav vēl. Gan jau kaut kad būs. Pagaidā, kamēr melnzem jāņem nost, tikmēr jau nevajag. Dubļi mazliet ir, ko redzēt. Ledus kādi 2 centimetri uzsalsīja. Kas te mums te?
Šodien arī droši vien nāks viena daļa grāvi. Ūdens tecēs šeit. Tās peļķis, lai notek. Uz otru pusi jau tik laikam bija vispār. Materiāls kaut kāds mālainais, smilšmāls tāds. Sūdīgais. Skaitās. Vismaz pie ūdens tik pēc ilgiem laikiem. Labi, laic ūdens tek, braukšu te kaut ko Melnzemt, sakārtot visu virsmu. Var taisīt pamatu. Tādā garā jānoņem tie dubļi līdz tam grāvim, tad droši vien sāks te rakt grāvis un uztaisīs te gatavs to posmu vismaz līdz grāvim, tam novad grāvim. Šis ceļš arī var redzēt, kad ir bijis diezgan slāpšs, jo rekur risēs likuši atkal kokus izvedēji. Tad sanāk atkal mums te čakarēties. Slikti ir arī tas, ka ir bijis lietus un ūdens ir sakrājies risēs. Tagad ņemot ar to Melnzemi, viņi vispār paliek tādi jēli dubļi un nekāda satura vispār nav. Tad uzliekot te malā, viss sāk plūst apakaļ. Tas tāds baigi neforšais gadījums atkal. Tā gadās. Kaut kā jau mēs te uztaisam to ceļu.
tāds rudens ziemas variants, kad jācīnās ar slapju. Šitā problēma vēl vien, ja to jāņem ar melnzemi kopā. Šitie visi zari. Pēc tam taisot apdari ir jāčakarējās un jādabūna tīrā melnzeme, lai uztaisītu apdari grāviem. Tā kā tas tāds neforšais, ja kaut kur zari štāds sabāst ir bijuši jau vairāk ceļu, kurš tāds gadījums. Nu, nav varianti viņiem, ka ved to mežā ārā. Arī kaut kas iekšā. Tālāk izskatās vienu pusīti noņemt, pat 50 metri jābrauc, tur tas gals jānoņem. Kas te ir ūdeņiem īstenībā? Vajadzēs te dabūt ūdeni ārā, kaut kā būs jāspiež pēc tam melnzemi, ko būs jāizspiež turienes grāvu projām. Braukšu tur uz to galu, noņemšu visu šeit. Esmu tādā vietā tagad, kur biju no rīta. Notīrījis melnzemi, tādu gabalu. Te bija pēļķis liels, tās dabūja, tu viss izstumdīt ūdeni uz grāvīti tur. Laiku viņš vēl tek tur uz to grāvu projām. Jānoņem līdz tam grāvim, šitais gabaliņš jāsakārtota visi. Tad gan arī 200 metri te būs gatavi pamatnes veidošanai. Tālūk, esmu noņēmis šo gabalu līdz grāvim. Te būs caurteka lielā droši vien. Tātad dublīši forši. Viņu vēl te jānoņem, tad būs šitais posmiņš pabeigts.
Reku ielādēju projektu, tāds viņš te ir. Kad 90 grādu līkums. Un tad reku galā aplis. Grāvis iet, varbūt būs jāpārtīrs, nezinu. Tikai reku vienāda attāluma, te kilometrs, apmēram te kilometrs. Izskatās te sākums. Smoraka jau klātnes atzīme te. Ar zonu GPS būs interesanti, jo stāvēt tur jau tā pazuda vienu brīdi. Bet nu redzēs, kā būs. Kur ir parādīt 3D. 3D. 3D skati. Stāv augstāk, tev uz paaugstinājumu. Ceļš. Apakš var pastīties. modelīts. To mums nevajag. Jāstrādā pēc šitā. Tā, jāsāk. Rakšu grāvi šitanī pusē un taisīsim pamatni. Tāds ir plāns pagaidām. Uzlikt grāvi kausiņi. Sen nav kustināts. Jāizkustina, jāizvingrina. Sasmērēja arī pēc ilgās stāvēšanas. Kurī šoreiz gāja visu profilu, viņš nerāda, rāda 40 cm apakšējo.
Viss profils nav uztaisīts šim kausam. Bet nu arī nevajag. Smilts kaudze jau veidojās. Rakšu grāvi no turienes. No tā grāvi. Nu, lūk, esmu pie grāvi. Šitais viss man te maisīsies. Jāpaskatās, kāds te dziļums. Tev nebija iebraukt vai dziļums. Jā, bet nekas te daudz nevar būt, re, ka ir trūks. Vai, ka ir trūk. Zona arī švaka. Var redzēt. Tā kā tu domāji, kā arī būs. Jā, re, kur ir jau izvilkš tā. Izvilkšu uz aci. Parādījās pilnais aplīts. Dziļāks, lai netiktu ūdens atkal. Drīz sāksies projekts, tad tā augstuma atzīme būs. Jāpaskatās vispār kādi tā atzīme. Nē, 30 centimetru. Aizvelk smuki rādījus. Vajag uztaisīt bišķi pa tālī. Bišķi atkal jāpierod pie tā grāvu kausa. Tieši nulīt arī bija, iepriekš redzēju. No -4, -10. Bija -8 pietiks.
Lieku atkal bišķiņ dziļāk grāvi, jo pieskalos un gruntsūdens būs kaut kas piebirs, lai būtu pēc tam vajadzīgais augstums. Labi, 10 lieku. 20 ir pieļaujamais. Uzlikšu 10. No. Šo visu materiālu metam uz klātni virsmu. Grāvīši izskatās, ka maziņi būs. Šeit var redzēt, kur beidzās grāvi tekne. Pēc tā arī var vadīties, bišķi ņemt nostāk. Neieietu grāvis ceļā iekšā. Jāiznāk no rādījus ārā, lai varētu uzsākt taisno grāvi. Pastamies līniju. Attālums šeit arī normāls. Līdz 20 centimetriem bišķi nostāk no ceļa. Malas būs. Tas ir labi. Šeit bērsies reku klātne. Šitāda augstumā. Tā kaut kas piebirs droši vien tāpatās. Rādījus izņemts. Parādīšu, kā zona nerāda, nevis zona, bet kā signāls, ka šitā pagriežoties rāda neprecīzi. Rāda, kamēr viņš precizē, bišķiņ jāpagaida ir. Nekur 2-3, tas noliek precīzi, reki 0. Šitā izgriežās projām. Kaut ko tu tur piemet, bedrīts vai ko. Un atgriežoties tā ātrāk atpakaļ. Un sāc rakt. Tagad viņš ir nostabilizējis, es neesmu vēl pārvietojies. Pārvietoties. Rāda, jā, līdz pat 5 centimetriem, 7. Un tagad viņš tikai pēc kaut kādām 2-3 sekundēm precizē. Ka tā ir tāda niansīta, kam jāpievērš uzmanība. Jo švakāks signāls ir, jo
Viņš ilgāk tur precizē. Bet nu pieredzējuši, kas roka grāvis jau zina, ka grāvis uzreizām nemainās tur pa 10 centimetriem vai 5. Tad pēc tā var nolaist, kurš var novilkt taisni. Var novilkt taisni, tad jau pārbaudīt pēc tam. Nu, 3 līdz 5 centimetri staigāju, kur signāls nav, telefonu internetam nav zona. Tas viss ietekmē cipariņus. Bet, nu, tāpēc ir uzlikts -10, tā var staigāt tajos centimetros mazliet. Tā bedra ar aizpildīt būs. Buldozers arī ieradies, tad jau kaut ko stundīs darīs. Tās kantītes var paņemt nost, lai ūdens tek. Kāds te augstums? Te jau klātnes augstums ir šitāds te grāvīts, šitāds 50-60 centimetri. Ļoti labi, nebūs jācīnās lielajiem grāviem. Pusi no šī gabala es noracis jau gandrīz vai grāvīts beigās uz metru jau dziļumā. Nebija tik maz, kā izlikās sākumā. Jā, metru dziļš. Signāls arī vietām pazūd, bet nu nav tik traki. Tāds man viņš sanāca, tur bišķi nostaigāja, bet nu ir jau ok. Pēļķīt viss gandrīz aiztecējis, ūdens arī aiztecējis, gandrīz līdz galam. Te bišķi dziļāks ir, bet nu tas nekas, tur traks nav aizskalosies, aiztecējis. Un tā, pacīnījos te mazliet ar šito melnzemi, tā te viss tek apakaļ. Un rek, te iet grāvis, te viss jau melnzemi ir. To es vēl dabūnu te pamest augšā. Ko jārok tālāk?